Mežnīca – svaigi būtiskākais par mežu. Ēterā Ainārs Rutkēvičs. Esiet sveicināti raidījumā Mežnīca. Turpmāk reizi nedēļā, otrdienās 15:30 Radio SWH un Radio SWH LV ēterā un, protams, arī Radio SWH mājaslapā un sociālo tīklu kontos runāsim ap un par dažādām ar mežu saistītām lietām, gan no vides aizstāvju, gan mežizstrādātāju, gan meža īpašnieku un, protams, arī nozares politikas veidotāju viedokļa. Kā pirmos sarunas esmu aicinājis Pasaules dabas fonda Latvijas nodaļas vadītāju Jāni Rozīti. Labdien! Nu, skaidrs, ka vispirms tad runāsim, acīm redzot, par mežiem no vides aspekta, ko mums jāņem vērā runājot par mežiem, saimniekojot mežos un varbūt arī vienkārši ikdienā staigājot mežā, atpūšoties tur. Vispirms tas pirmais mans jautājums. Nu, esam pieraduši uzskatīt, ka Latvija ir mežu zeme, meži ir mūsu zaļais zelts. Cik ļoti šis apgalvojums vai priekšstats atbilst joprojām patiesībai? Nu, liels prieks par to, ka būt šeit kā pirmajam runātājam, jo tas tā, zinām, mērā iezīmē to, kāda arī nosacīts skatījums arī Pasaules dabas fondam ir uz mežiem, proti, nu, Pasaules dabas fonds, to daba, bet mēs arī skatāmies uz mežiem kā uz dabas sistēmu un uzskatām, ka primāri domājot par savām vajadzībām, koksnes plūsmu, naudas plūsmu, citām vajadzībām no meža, tomēr ir jārespektē tas, kas notiek dabā, dabas procesi, dabas īpatnības, dažādas sugām nepieciešamības, un tam, nosacīt, šīm vajadzībām jāpakļauj tālāk saimnieciskā rīcība. Tagad tas ir normāli, ka mēs sākam ar to mežu kā dabas sistēmu, un tad iespējams tālāk runāt jau par dažādām detaļām, ko un kā rīkoties. Ja mēs runājam par zaļo zeltu, tad gribētu teikt, ka nu, jautājums, kādā mēs mērogā uz šo jautājumu lūkojamies. Itin bieži, nu, varētu saka, zaļais zelts, tad primāri mēs, protams, skatāmies uz to kā uz tādu finanšu atbalstu Latvijai, jā, naudas avotu, finanšu plūsmām no atjaunīgā resursa, kā meža. Un tajā līmenī, protams, ka mēs varam slīties, nu, kā mēs ko plānojam un kādu nākotnes izaicinājumu, bet lai vai kā, es domāju, ka tāpat miljoni kubikmetri tiks nākotnē cirsti un koksne kā atjaunīgais resurss tālāk, jo dziļākai pārstrādē, nu, kā izējumateriāls nav apdraudēts. Jautājums ir, protams, kādus mēs tos nākotnes plānus redzam saistībā ar koksnes ieguvu. Un tur nu gan ir dažādi redzējumi, cik daudz mēs nākotnē to zaļo zeltu varētu apgūt tīri no tādas finanšu intereses vai koksnes ciršanas. Un tad ir jautājums, ar kādiem datiem kurš operē un kādi signāli tiek doti, es gribētu teikt, koksnes pārstrādēji vai investoriem, kuri vēlās nākt un redzēt to koksnes ieguvi Latvijā nākotnē ar kaut kādu perspektīvu. Bet ja mēs skatāmies plašāk uz zaļo zeltu, un tad mēs saprotam to, ka tā ir tiešām liela nozīme dabas daudzveidībai, nevelti pasaulē tiek uzskatīts, ka ar mežu ir saistītas ap 75–80% no visām sugām, sauszemes sugām, tad tas nozīmē, ka tā ir tiešām ļoti būtiska mājvieta dažādiem organismiem. Otrs ir, mēs šodien ļoti daudz runājam par klimata pārmaiņām, un nešaubīgi mežs ir tas, kas piesaista ogļu dioksīdu, nu, ko arī cilvēks rada, un tāpat laikā tā ir arī ogļu krātuve, kur tiek uzkrāts šis oglis. Un trešais noteikti aizvien vairāk arī mēs paši redzam dažādu kultūras pasākumu, mūzikas pasākumu, dažādu sporta pasākumu tiek organizēti mežos. Nozīmē arī, ka sabiedrībai arī mežs kļūst aizvien nozīmīgāks tīri tā kā atpūtāji un kaut kādām psiholoģiskām balansam. Ja mēs par šiem aspektiem liekam klāt arī tam, ko mēs sākām, es teiktu, ka nu, šeit gan mēs esam uz sarkanās robežas, un es domāju, ka mēs, nu, rīkojoties šādi, tad nu, neskatāmies tik plaši, un līdz ar to nu, šīs visas vērtības var tikt apdraudētas. Ja mēs skatāmies uz to mežu daudzveidību, tīri bioloģisko daudzveidību, arī runājot saistībā ar mežu izstrādi, tā daudzveidība nemazinās, nerūk. Arī Latvijā netiek apdraudētas arī dažādas dzīvnieku augu sugas, līdz ar to izcērtot mežus. Jā, protams, nu, mums prevalē, nu, ko cilvēki arī redz, ejot mežā, sēņojot, ogojot, braucot ar mašīnu, ejot pārgājienos, nu, redz, ka mēs lietojam šīs saucamās kailcirtes. Un skaidrs, ka mēs nocērtot kailcirti radām pārāvumu tajā meža attīstībā. Nu, cik tas mežs ilgi bija audzis, ir 80, 100 gadus, 70 gadus, un tas Tas jau arī priekš meža ir ļoti vēl mazs vecums. Nu, piemēram, priedes mēs pēc vecuma cērtam 101. gadā, bet to vecumu Latvijā priedi var sasniegt 450 gadus. Tā kā mēs jau cērtam, nu, tādā pieejot tādā ļoti tādā racionālā pieejā, skatāmies, nu, koks resnes cērtam nost. Bet, ja mēs domājam par to dabu un tās dabas vajadzību, ļoti daudz organismi tieši saistīti, ja tas koks ir 140 vai 160 gadus vecs, un kur šī saimnieciskā darbība ir ļoti maz intensīva vai vispār nav bijis, tādas vietas ir vajadzīgas. Un tādā ziņā es gribētu teikt, ka jā, ar tādu pietiekami intensīvu došanos mežā un tādu kailciešu mežsaimniecību mēs nešaubīgi traucējam šiem dabas procesiem un arī, protams, dažādām sugām. Kādu to ķēdīti tas var izraisīt tālāk? Ķēdīti, proti, šobrīd aizvien tās diskusija ir, kad mēs ātri aug, mēs arī saprotam, klimata pārmaiņa ietekmē mums veģetācijas ilgums gada griezumā pieaug. Es gribētu teikt, ka visu laiku tie centieni, kā mēs varētu pēc iespējas īsāku to apriti turēt tam mežam. Jo, proti, mēs esam vienmēr tādā emocionālā izpratnē runājuši, tad tie meži aug un vairāku paauģis, tas tāds rūpes ir, un tie koki ir simtgadīgi vai vēl vecāki. Bet, proti, šodienas gan koksnes pārstrāde, gan arī tā interese pēc iespējas racionālāk strādāt ar ieguldījumiem, skatās uz to, ka jā, tā koka audzēšana varētu būt tikai 30, 40, 50 gadus. Un ja tā tiek uzlūkota meža pārvalde, protams, ka tas paliek aizvien lielāks risks dažādiem šiem organismiem pastāvēt. Un tas, ja arī tā mežsaimniecība attīstās, un mēs arī nonācām beigās līdz pat Satversmes tiesai Latvijā šo jautājumu, vai mēs virzam jaunāku koku ciršanu vai nē. Tad, skaidrs, divi veidi, tad vai mums ļoti, ļoti daudz vajag šīs aizsargājumas teritorijas, vai mums jāsaprot, ka mēs to dabas kapitālu visplašākā mērā mēs noplicinam. Un, skaidrs, ja mēs ejam uz lielākām aizsargāmām teritorijām, tad iespējams mums ir jākāpina divreiz vai cik reizes. Jo intensīvāk cērt, jo vairāk vajag vietas, kur, var teikt, daba var nosacīti mitināties maz ietekmēti. Bet es vienmēr smējos, es ļoti daudz runāju ar meža īpašniekiem, man ikdienā sanāk, un arī ar meža izstrādes veicējiem, meža darba veicējiem. Un es parasti viņiem saku, tā ir interesanti, ka cilvēks tā pats izvērtē, kad mēs izveidojam aizsargājumas teritorijas un pasakam, nē, tas melnais stāķis, tu nevarīksties dzīvot, kur tu gribi. Tev jādzīvo Ķemera nacionālā parkā. Tu savukārt dzīvos Gaujas parkā, un tu dzīvos Slīterē, un tu dzīvosi kaut kādā, tur vēl Abolsenlejā. Proti, ka cilvēks nevar iemācīties strādāt tā, lai tās sugas spēja pastāvēt kopā ar tevi. Un tas nozīmē, ja to tu vēlies, tad, protams, tā kailciršu ciršana īsti nav savietojama ar tādu sugas pastāvēšanu līdztekus. Tas, ka jautājumam par jaunāku koku ciršanu bija jānonāk līdz Satversmes tiesai, neliecina par to, ka lēmumu pieņēmēju vidū tas meža izstrādātāju lobijs ir krietni vien spēcīgāks nekā vides aizstāvi lobijs. Jā, es domāju, ka tur ir dažādi iemesli. Es domāju, ka pirmkārt nav vienkārši tā ļoti racionāli un argumentēti šī brīža lēmumu pieņēmējam izskaidrot, kāda nozīme ir dabas daudzveidībai. Ātrāk vai vēlāk šī saruna aiziet līdz emocijām. Protams, tu no vienas puses vari teikt, kāda ir ekosistēma pakalpojuma, tad gudri vārdi, ekosistēma pakalpojuma, tur ekosistēma devums, tur cilvēkā labūtībai un tam līdzīgi, un tur ir arī algoritmi, kā to pārvērst naudas izteiksmē. Bet vienmēr šīs diskusijas būs tādas plašas un ilgtermiņa pret kaut kādu, ka tu saki, ka, hei, es nocirtīšu papildus 1 miljonu kubikmetrus, un tas nozīmē, ka tur būs iespējams, kad, es nezinu, 10 miljoni devums kaut kādā, tur, es nezinu, nodokļu maksājumos vai tam līdzīgi. Līdz ar to tas klausītājs, kas lēmumu pieņēmējs, pirmkārt, viņam nav varbūt vērtību klāsts, lai viņš to saprastu, un tur vienmēr es uzskatu, lai būtu pilnvērtīga saruna par dabu un par vides jautājumiem, jābūt ir pietiekami inteliģentam klausītājiem. Tas vērtību klāsts ir jābūt pietiekami plašam. Jo, protams, mēs šobrīd jau jebkurš lobijs un jebkurš ir iemācījies pirmos teikumus. Jā, nu, mēs saprotam, daba ir ļoti svarīga un par dabu mums visiem jārūpējās, bet, nu, mums ir jāturpina intensīvi cirst. Nu, to pirmo daļu visi ir iemācījušies. Bet skaidrs, ka tu jau saproti, ka tu gribi dzirdēt, nu, reāli jau dziļāk jau to sapratni un to interpretāciju, ko tu to saproti, un vai tu esi gatavs kaut ko piedāvāt. Un ja tu vienkārši saki, jā, daba ir jāmīl, bet pacietīsimies vēl 20 vai 40 gadus, un tad domāsim par to, ko mēs Latvijā te mēģināsim ieintegrēt meža apsaimniekošanā. Līdz ar to, nonākot uz jautājumam, tad pirmkārt ir, nu, protams, kad ir grūti noargumentēt, saprotami, un tāpēc mēs arī nedaudz bažījāmies Satversmes tiesā, vai mēs spēsim argumentēti izskaidrot, kāda ir jēga dabai, un kur ir jēga arī tā pašai ilgspējībai. Un vai to spēs, nu, pēc tam arī tiesa pārvērst tādā, nu, tādā racionālā skatījumā, nu, tieši tiesnešu kolēģi. Un, jā, un to mēs arī sastopamies ikdienā, un tas ir tas lielākais izaicinājums. Kāda ir mūsu izglītība, kāda ir mums zināšanas, un kāda mums ir šis vērtību apvārsnes. Mums neliela pauzīte raidījumā, tad turpināsim sarunu ar Pasaules dabas fonda Latvijas nodaļas vadītāju Jāni Rozīti. Mežnīca – svaigi būtiskākais par mežu. Ēterā Ainārs Rutkēvičs. Turpinām raidījumu Mežnīca. Atgādina šodien tā viesis Pasaules dabas fonda Latvijas nodaļas direktors Jānis Rozītis un arī meža programmas vadītājs. Vēlējos noskaidrot Pasaules dabas fonda meža programma. Kas tas ir? Jā, mēs ļoti daudz, strādājam ar dažādiem, var teikt, nu, dažādām interešu grupām, tā varētu teikt, vai meža īpašnieki, meža darba veicēji, mežstrādes veicēji, pēc būtības mēģināt skaidrot, kā tad nodrošināt šo saimniecisko vajadzību no meža apsaimniekošanas, un tāpat laikā to darīt tik sabalansēti, lai tas būtu pēc iespējas minimizēta ietekme uz dabu, uz dabas procesiem, un proti, lai arī šī mežsaimniecība būtu sabiedrībai kopumā pieņemama. Jo Pasaules dabas fonda aptaujas vairākas ir veikts, un mēs dažādās vecuma grupās esam veikuši pagātnē. Un mums, vismaz pēc mūsu aptaujām, uzrādās meži kā viens no tādiem sāpīgiem jautājumiem Latvijas tautai. Un dažādās vecuma grupās, un arī dažādās tautībās. Tas ir ļoti zīmīgi, un tas meža apsaimniekošana, koksnes ieguve, parādās visu laiku topā kā tāds jautājums, kur sabiedrības galam nav apmierināta un saprotoši to, kas šobrīd notiek. Nu, prevalē tas viedoklis, ka izcērt par daudz? Jā, izcērt par daudz un arī gan par formātu. Protams, ka tur ir reizēm arī meža nozares dažādi sabiedrisko attiecību speciālisti izmanto saukli, nocērt vienu, iestāt divus, un tad sabiedrība vēl vairāk samulst, un galvenais saka, nekas mēs nocirtām, bet mēs iestādām, mēs atjaunojam un tam līdzīgi. Atjaunosies viņš tās tikai pēc 100 gadiem? Jā, es gribētu teikt, jā, un tur ir dažādi aspekti. To, protams, cilvēkam, kurš pastaigājās gar mežu, var teikt, ka nebēdā, koki būs, un pēc 20-30 gadiem tur ir kaut kāda jaunaudze, un tas cilvēks, kas tur iet, var teikt, ka, nu jā, es jau jūtos kaut kur, ka kaut kāda koka man apkārt ir. Savukārt atnāks dabas speciālisti, kuri noteikti teiks, ka tur nav nekā, un tur vēl nebūs vēl 30 gadu nekā, un tur mēs varam runāt par kaut ko jau, kad ir vismaz 70, 80, 90 gadi, un, protams, ka mums grūti, mēs pat vēlētos redzēt kādu cilvēku, kur iet mežā un redz to dabas daudzveidībai nepieciešamo, kad mēs gribētu būt arī 180, 200 gadīgos mežos un 250 gadīgos mežos. Bet nonākot līdz tam, es gribētu teikt, ko tad un kā mēs darām meža programmā, mēs paši arī veidojam, demonstrējam teritorijas. Mums arī tāds, šobrīd arī Latvijā tāds tiek īstenots pietiekami liels, tāds Eiropas projekts, angliski Latvija Nature, kur gan ir tas lielais nolūks vai mērķis ir pēc iespējas efektivizēt dabas aizsardzības sistēmu Latvijā. Bet, protams, kad un tur liels akcents tiek likts uz aizsargājumām teritorijām, bet, protams, kad jebkurš eksperts pasaulē, pat arī jau politiķi, kur ir kuri arī globāli, kuri iestājās par šiem dabas daudzveidības jautājumiem, nešaubīgi jau pauž, ka ne jau aizsargājumās teritorijas var glābt šo bioloģisko daudzveidību. Jo bioloģiskās daudzveidības krīze šobrīd ir milzīga pasaulē, un es gribētu teikt, ka viņi pat pārspēja jau klimata pārmaiņu krīzi. Mēs esam sestās sugu izmiršanas sliekšņa, un pasaulē arī globāli zinātnieki norāda, ka tuvākās 10 gadēs var izzust miljonus sugu. Un līdz ar to skaidrs, ka mēs nonākam pie tā, ka tāds mežs ir ļoti būtisks jautājums, un meža pārvaldība jebkur, ne tikai Amazonas basēnā vai Kongo basēnā, vai tā Austrālija, bet arī Eiropa, un pavisam noteikti Latvija, ir kaut kāda atbildība, kā mēs mežus apsaimniekojam. Un šajos demonstrējuma teritorijās, kas ir šī projekta, ko es pieminēju, sastāvdaļa, kur mēs cenšamies radīt pat ārpus aizsargājumām teritorijām, kā šos jautājumus savietot, tad mēs aicinām meža īpašnieks, brauc, mēs taisam seminārus mežā, un tiešām interesi ir pēdējos 2–3 gados ir pieaugusi no meža īpašniekiem. Viņi tiešām vēlās saprast, kas ir tas būtiskais, kā tad es domājot par koksnes ieguvi, par naudas ieguvi no savu mežā, ko es varu darīt, lai mans mežs būtu pēc iespējas, bagātāks arī no dabas viedokļa. Un tad ir, kā es vienmēr stāstu, ir bioloģiski tādas augstvērtīgākas vietas īpašumā, kur iespējams tā saimniekošana ir, ir ļoti uzmanīgai jābūt, vai pat kādā mirklī pat jāatsakās no saimniekošanas, jo iespējams šo saimniekošanu nevar savietot ar tiem apstākļiem, kas tur nepieciešami ir, lai uzturētu to dabas daudzveidību. Bet savukārt ir dažādi veidi, kā kopšanas cirtes un nekail ciršu metodas, kur meža īpašnieks var gūt labumus un tāpat laikā domāt gan par vecus koku saglabāšanu, gan par dažādu citu elementu saglabāšanu mežā tīri, lai tām sugām būtu dažādā dzīvesvieta. Jo, piemēram, parasti cilvēkam liekas, sauss koks nogāzies mežā ir atkritums. Un ja daudz tādu ir, tad nav kārtība mežā. Bet maz varbūt cilvēki, kuri neinteresējās par mežu, zina, ka 7000 sugu ir saistītas ar šo atmirušo koksni. Un tas nav ne atkritums, ne kaut kāds perēklis kaut kādiem kaitēkļiem. Tieši otrādi, tur ļoti daudz dzīvo tās sugas, kas cīnās ar tām sugām, atkal savukārt dabiski ienaidnieki tām sugām, ko cilvēks dēvē par kaitēkļiem. Bet tas taču tomēr ir tik sarežģīti. Vienkāršāk ir nocirst kailcirti, nekā tur mēģināt sabalansēt šo visu, kas turklāt jau likumā arī tik ļoti precīzi nav aprakstīts. Nekas jau neaizliedz to kailcirti. Kailcirti nekas neaizliedz. Likumā ir, protams, ir kaut kādas prasības, kas ir jāievēro mums. Mums ir gar upi, kā cirtīsim tur mežmalā, gar purvu malu, kas tur tai cirsmā jāpaliek. Protams, ir kaut kādi pirmie soļi spērti, bet tie ir tādi tāli kompromisi, un ja mēs vērojam zinātnē un analizējam zinātnes datus, tad iespējams tur, ja mēs gribētu runāt par vidē draudzīgu mežsaimniecību, tad mums būtu tas, kas likumā vismaz jāreizina 3 vai vairāk, tāda būtu labā prakse, kas būtu jāīsteno. Bet tāpēc ir šīs sarunas, mēs ejam mežā, rādam, un tas, ko es esmu novērojis, ja meža īpašniekam ar viņu izrunājās un parāda un izstāst, pa 9% cilvēki, kas dotās prom no semināra, vismaz nāk klāt un saka, ka bija ļoti interesanti, bija ļoti labi, jūs atvērāt pilnīgi savādāk skatienu. Bija ļoti interesanti, ļoti labi, bet vai tas nozīmē, ka saimnieko savādāk? Nē, bet tas nereti pat neiet runa par to, ka tev būtu jāaptur tagad koku ciršana. Iet runa par to, ka to, ko tu esi iecerējis, kā tu to vari izdarīt pēc iespējas, kā es saku, inteliģentāk. Jo tā bagātība nav tikai naudā, kas ir ļoti būtisks elements un būtiska vajadzība, tev tomēr jāsaprot, ka tā bagātība var veidoties tādu plašāku skatījumu uz mežu. Un mežs nav tāds vienas dienas saimniekošana, vienu dienu man burkāni, tad es novācu, nākamā dienā likšu zemenes, neizdevās kaut kas, pēc 5 gadiem likšu kaut ķiplokus. Nav šeit. Šeit ir pēc būtības rīcības par paaudzēm. Un jautājums, vai tu viņu veido šo mežu, vai tā ir kokopība, kur pat tikai domā par koku, cik tev ātri kas augs, cik vienādi un cik taisnās rindās, vai tu domā par mežu, un to tu tiešām var dēvēt par mežkopību vai par mežsaimniecību. Diemžēl visbiežāk tās sarunas Latvijā ir par kokopību. Nu, diemžēl tā domāšana, lauksainicības domāšana ir aizgājusi arī mežsaimniecībā. Taisnās rindās, vienu sugu, hidromelorācijā, ceļu tīkli un tam līdzīgi. Mēs tā paskatāmies holistiski un plašāk uz mežu. Nu, mēs vienkārši cenšamies aizvien vairāk un vairāk pieredzināt mežu. Mēs gribam pieredzināt mežu un pārveidot par burkānu dobēm. Un tā ir kokopība, nevis mežkopība. Raidījumam atvēlētais laiks strauji tuvojas beigām. Ieskicējiet, kāda nākotne Latvijas mežiem rādās, vai kā kokopība, tā kā te ieskicējāt tādu nepārāk pozitīvu to bildi, vai tomēr tā apziņa mainās un ir mežiem nākotne? Es gribētu teikt, kad apziņa mainās, un tas, protams, ir individuālā līmenī, kāda būs nākotne, es vienmēr gribu teikt, no vienas puses varbūt dažādas individuālās izpausmes, un būs viens meža īpašnieks, kas gribēs visu nocirst, un otrs meža īpašnieks, kas būs ļoti apzinīgs un atkal domās, kā tiešām ko savietot. Bet es domāju, ka ļoti svarīgi ir, kādi ir šie politiskie lēmumi, kādi normatīvi. Un šobrīd Eiropas, var teikt, tas virziens vairāk ir uz to, kā integrēt šos dabas jautājumus, šīs sabiedrības kopējās vēlmes mežsaimniecībā. Saprotot to, ka ne tikai meža īpašniekam ir tiesības ņemt tos labumus, bet arī ir pienākumi attiekties pret mežu kā pret meža ekosistēmu. Līdz ar to Eiropas tas virziens ir nešaubīgi uz integrētāku, dabai draudzīgu mežsaimniecību. Ja kaut kas mainās, protams, jo tam ir tomēr tas lielākais, jo tas, es gribētu teikt, virziens. Mēs varam ar labo praksi un ar semināriem attīstīt tālāk, un to mēs darām un darīsim. Un tiem klausītājiem, kam tas interesē, sekojiet līdz Pasaules dabas fondā un tāpat Latvijas dabas pārvaldes šī projektam un tam līdzīgi var braukt un doties uz mežu, bet ļoti svarīgi būs, kāds būs šie lēmumu pieņēmēju rīcības saistībā ar meža pārvaldību. Teikšu paldies Pasaules dabas fonda Latvijas nodaļas vadītājam Jānim Rozītim. Pilnīgi noteikti šajā raidījumā arī runāsim ar politikas veidotājiem mežu nozarē. Runāsim arī meža saimniekiem, meža īpašniekiem. Tā ka turpiniet klausīties Radio SWH, Radio SWH LV. Otrdienās 15:30 raidījumu video versija, jebkurā jums tīkamā laikā pieejama Radio SWH mājaslapā un sociālo tīklu kontos. Tā ka uz sadzirdēšanos Mežnīcā atkal pēc nedēļas atā. Mežnīca – svaigi būtiskākais par mežu. Projektu finansē Valsts meža attīstības fonds.